Smilcēkšu stādījumi Latvijā sasnieguši jau gandrīz 1000 hektāru, un pēc Starptautiskās smilcēkšu asociācijas datiem esam arī vieni no lielākajiem smilcēkšu patērētājiem. Tomēr vietējais tirgus jau kopš 2015. Gada ir piepildīts, tāpēc tagad ir jādomā par eksportu. Zeltlijas smilcēkšu stādījumi aizņem 30 hektārus. Saimnieks Aleža uzskatījis, ka pievienotā vērtība izaudzētajām ogām jārada un saražotie produkti arī jāpatērē Latvijā. Pēc pandēmijas radītās krīzes, kurā no bankrota glāb vien neordinārs palīgās sauciens un klientu atsaucība, domas gan mazliet esot mainījušās. Te ir jāteica cits stāsts, un šis ir nedaudz sarežģītāks modelis, un te ir ļoti smalks nianses un jājūtas balanss starp, ko var darīt, ko nevar darīt, ko labāk darīt. Protams, ka mēs domājam par eksportu ar vienu aci un ausi klausamies, kas tu noteikās, bet patreiz mēs neesam gatavi eksportam. Un dotajā brīdī mēs izstrādājam visus modeļus, tirgus modeļus Latvijas apstākļos. Smilcēkšu audzēšana Latvijas komercdārzos pakāpeniski, bet mērķtiecīgi attīstās jau 20 gadus. Tomēr, kā skaidro smilcēkšu eksperts Andrejs Brūvelis, pamatnosacījums uzplaukumam esot eksports. Smilcēkšs ir trešā kultūra platība ziņā pēc ābelēm un upenēm Latvijā jau. Un, protams, ka mūsu mazais tirgus to visu apēst nespēja. Tas tāpat kā ar graudiem vai ar kokmateriāliem, nu, viennozīmīgi jāsaskarās ar eksportu. Tikai tā mēs varam attīstīties. Lai izietu starptautiskajos tirgos, vairāki ogu audzētāji pirms pāris gadiem pārvarējuši mūžīgo nevēlēšanos darboties kopā un izveidojuši kooperatīvu. Nu, mēs patreiz vēl esam ļoti mazi. Mums varētu teikt tāds viens pilnvērtīgs gads tikai bijis. Mēs esam tikuši līdz pāris simt tonām. Ar pārdošanu ir tā, ka līgumi visi ir spēkā. Neviens līgums nav atcelts, bet nu, mēs tā kā redzam un arī saprotam, ka tās pirkšanas, pārdošanas un piegādes mazliet kavēsies. Satraukties smilcēkšu audzētājiem neesot īsti pamata arī šogad, jo vismaz pašlaik neesot nekādu pazīmi, kas liecinātu, ka eksports varētu sabremzēties. Tās gan attiecoties tikai uz ogām. Runājot par produktu eksportu, nu, tur gan ir sarežģītāk, jo ekonomikā, starptautiskajā tirdzniecībā, nu, diemžēl, ir tās nepielūdzams likums, jo ir produkta augstāka pievienota vērtība, jo ir lielākā arī tirgus pretestība. Tas ir jāsaprot. Pašlaik Latvijā ir vairāk 100 smilcēkšu audzētāju, bet tikai 30 audzētāji izveidojuši komercdārzus. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV no Zemgales.